Hello! Labdien! Vai zini, ka tev ir vajadzīgs tikai viens? Iepazīst dzīvo Dievu. Iepazīst dzīvo Dievu. Vai tu esi iepazinis dzīvo Dievu? Es cenšos viņu iepazīt. Var jau teikt, ka ar katru reizi ar vienu vairāk un vairāk, jo līdz galam iepazīt, es domāju, tas ir mūža darbs un mūža garumā. Un tas nekad nav iespējams. Kā mēs varam iepazīt dzīvo Dievu? Lūkšana kambarī. Tad attiecībām ar viņu, un arī, ja mēs daram to Dievu gribu, mēs tos baušus ievērojam, jā, un daram Dievu gribu. Mēģinu darīt Dievu gribu, un tikai tā man var būt pozitīvs rezultāts. Ja mēs ļoti labi pazīstam Dievu, jo mums ir regulārs pastāvīgs laiks ar Dievu, mēs lasam Bībeli, mēs redzam, kas būs. Mēs kļūsim zinoši visās jomās. Gan savā dzīvē, gan zinoši par to valsti, kur dzīvo, par to situāciju ekonomikā vai politikā un arī pasaulē. Nu, kad Dievs dod arī tās zināšanas un neatstāja savus bērnus neziņā. Un kā tu redzi, kas būs tālāk Latvijā? Atmoda. Iepazīstiet Dievu, pavadiet ar viņu laiku kopā un tad Dievs jums parādīs savu gribu. Nāciet iepazīt dzīvo Dievu un varēsiet piedalīties atmodas veidošanā. Gaidīsim tevi Ziemassvētku dievkalpojumā 24. Decembrī, 2002. Zinātņu akadēmijā. Čau! Tik tev, Jēzu, es ticu tik